Re! Viss ēters ir te! Šodien Harijs Vītoliņš, Latvijas hokeja valstsvienības galvenais treneris, paziņos sastāvu Pekinas olimpiskajām spēlēm. Daudz neskaidrību, daudz jautājumu, un tāpēc šobrīd esam sazinājušies ar Latvijas hokeja federācijas ģenerālsekretāru Robertu Pļāvē. Labs rīts, Roberts! Labrīt, Rēman! Šodien paziņos sastāvu, un šodien būs arī pirmā reize, kad aizvadīs treniņu visticamāk tev aiz muguras esošajā ledslaukumā. Kāda ir aktuālā situācija un pēdējā jaunuma par valstsvienības kandidātiem? Vai visi šodien varēs arī piedalīties treniņos? Jāsaka, ka uz doto brīdi, kā jau arī līdz šim, situācija tiek kontrolēta, un nekādas nobīdes no normas šobrīd netiek paredzētas. Šodien treniņu mēs uzsākam nepilnajā sastāvā, kurš tiks šodien izziņots, jo nu, ir jāņem vērā, ka ir dažādas nianses ar spēlētāju izsaukumiem, kad kur spēlētāji var pievienoties, bet šodien lielākā daļa jau būs uz ledus, atlikušā daļa spēlētāji pievienosies 27. 28. Un līdz 30. janvārim. Tas, kas izskanēja varbūt par Čehijā un Zviedrijā spēlējušiem esošās līgas pieturās pie punkta, ka viņiem spēlētāji jāpalaiž vēlākais 2. Februārī. Vai ir izdevies panākt kādu vienošanos, jo zinām, ka gan Zviedrijā, gan Čehijā mums ir ļoti nozīmīga papildspēka valstsvienībai? Man jāsaka, jā, ka mēs šīs situācijas esam spējuši minimalizēt teju līdz nulē, un visi šie sāpīgie jautājumi uz doto brīdi jau ir atrisināti. Un 99% no spēlētājiem būs mums nepieciešamajā laikā jau šeit Rīgā. Un atsevišķi spēlētāji varbūt viens vai divi būs pievienosies pusceļā uz Pekinu. Tad tomēr ne visi valstsvienības kandidāti un tie, kas plānot arī sastāvam Pekinā, ka viņi visticamāk nebūs visi kopā kādā atsevišķā brīdī, bet var gadīties, ka kāds pievienosies tikai pat Pekinā, ja? Nu, kā es runāju, mēs šobrīd ir runa par vienu vai diviem spēlētājiem, un šeit spēlētāji komandai pievienosies pusceļā. Ivars Punanovs iedzīvojies rokas savainojumā, vai tev ir tavā rīcībā esošā informācija, kas varētu nomierināt Latvijas hokeja līdzjūtājus, cik varbūt šis savainojums ir nopietns un vai tas viņam nelieks dalību Pekinas olimpiskajās spēlēs? Es domāju, ka šobrīd būs pāragri par šo jautājumu spriest. Šīs dienas laikā gaidām paplašinātos izmeklējumus un tad jau arī varēsim domāt un risināt šo situāciju. Ņemot vērā, ka COVID-19 ar jauno paveidu ievieš kardināls pārmaiņas arī kopumā sportā kopumā, vai ir kādi BC varianti gan no drošības viedokļa, lai pasargātu valstsvienības kandidātus un, nu, tiks tā varbūt negatīvā gadījumā arī pievienot sastāvam arī kādus citus spēlētājus, kas varbūt nebūs šajā sastāvā, vai tie, kas šodien ir paziņot, tie arī brauc? Nu, jāsaka, ka šī ir situācija, protams, ka diena no dienas var mainīties, un mēs monitorējam to, kas notiek ar Covidu, un skaidrs, ka šo lietu nav iespējams prognozēt. Kas attiecās uz drošību šeit mūsu spēlētājiem, tad mums ir savs iekšējais Covid protokols, gan stingrs, lai līdz minimumam samazinātu iespēju infekcijas izplatīšanai. Un, protams, ka esam gatavi arī risinājumiem B, C, D, un tā varētu turpināt līdz alfabēta beigām, ko darīt gadījumā, ja spēlētāji notraumējās vai ja kādi spēlētāji tomēr šeit vai galā inficējās ar šo vīrusu. Teikšu, paldies, Robert, ka pievienojies mums no rīta, un jācer, ka tiešām iztiksim bez liekiem, varbūt vēl satricinājumiem. Noteikti sazināsimies arī ar tevi vēl līdz olimpiskajām spēlēm sākumam. Paldies, Robert! Paldies! Olimpiskās spēles jau drīzumā, un šodien Latvijas hokeja valstsvienības galvenais treneris Harijs Vītoliņš paziņos sastāvu Pekinas olimpiskajām spēlēm. Pulksten vienos dienā jau būs